Izteikšanā lietu ministram Girtam Valdim Kristovskim. Balsu sadalījums parlamentā visticamāk ļaus viņam nodrošināt jauniegūto posteni. Taču tas nemazina ne opozīcijas, ne arī valdībā ietilpstošās Aivara Lemberga partijas neapmierinātību ar Kristovski, kuru tās pēc atklātībā nonākušās sarakstes uzskata par rasistu. Temat turpina Gatis Suhoveckis. Kopš šodienas ir zināms jau divas vēstules, par kurām Girtam Valdim Kristovskim jātaisnojas. Runa ir par saraksti ar Amerikas latvieti ārstu Aivaru Sluci. Pirmajā dakteris raksta, ka viņš nevarētu ārstēt latviešus vienlīdzīgi krieviem, bet otrajā vēstulē Slucis savu pārliecību pauž vēl izsmeļošāk. Šo vēstuli šodien publiskoja žurnālists Lato Lapsa. Tajā Slucis cita starpā aicina apcietināt lielākos blēžus ar šķēli Godmani, Kargina un Šleseru priekšgalā. Ierosina atņemt pilsonību vairumam cilvēku, kam tā piešķirta pēc 91. Gada. Aktīvi atbalstīt krievu repatriāciju, anulēt Abrenes atdošanu un jautā, vai latvieši saprot, ka krievi nevēl neko labu latviešiem. Girts Valdis Kristovskis atkārtot skaidro, ka viņa vērtējumu šādiem Sluča izteikumiem apliecina e-pasta atbildē rakstītais vārds histērija, nevis teikums piekrītu tavam redzējumam un vērtējumam. Es izteicos tikai par ievirzi, nevis par kādiem konkrētiem punktiem. Tie ir meli, izlocīšanās un vēlreiz meli. Iedomājieties, ja jums vēstuli atrakstītu Adolfs Hitlers, kurš jums rakstītu, kā viņš taisās izrīkoties ar ebrejiem, tad kā jūs atbildētu? Vai tad, ja jūs negribētu piekrist šiem te izteikumiem, šiem aicinājumiem, šīm idejām, jūs savu atbildes vēstuli Adolfam Hitleram sāktu ar vārdiem, piekrītu tavam redzējumam un vērtējumam? Valdībā esošo Zaļo un Zemnieku savienībā ietilpstošā partija Latvijai un Ventspilī ir pārliecināta, sarakste atklājusi, ka jaunais ārlietu ministrs Kristovskis ir rasists. Atliek tikai minēt, kā viņš kaut kādā privātā sarakstē, kā viņš savs, piemēram, ASV prezidentu Obamu. ZZS valde aicina vienotību izvērtēt Kristovska rīcību. Pēc Aivara Lemberga teiktā šī ir reize, kad pierādīt, ka vienotība pat tiešām iestājas par demokrātisku valsti. Viņiem vienreiz ir iespēja parādīt, ko viņi zem tā īsti saprot. Ja viņi zem tā saprot rasismu, nu tad tas ir ļoti slikti. Tad viņi atbalsta arī Osvencimu un Maidniku, un tad viņi atbalsta visu, ko mēs saucam pa fašismu. Rīt Saima balsos par neusticības izteikšanu Kristovskim. Kā rīkoties, ZZS frakcija plāno izlemt pusstundu pirms balsojuma. Rītdien redzēsim, tas ir pirmā sēde, tas ir pirmā frakcijas sēde, un tas ir pirmais šiem cilvēkiem zināms pārbaudījums. Nu, es saku, puse vairāk frakcijas ir jaunkas atnākuši, tā kā nu, būs ļoti, manuprāt, interesanti. No neoficiālām sarunām ar vairākiem Zaļo un Zemnieku.